Baltajam pūkainie suņi ar interesanto nosaukumu Samojed ir cēlušies Sibīrijā. Nosaukums Samojed šiem suņiem dots par godu kādai ciltī. Tā bijusi kā pateicība par labo darbu cilts labā, pildot dažādas svarīgas funkcijas. Sildīja teltīs bērnus, gulēja blakām viņiem, no viņu spalvas siltus apģērbus darināja. Viņi gāja līdzi medībās, viņi vilka ragavas, pajūgus, tā ka viņi bija ļoti izpalīdzīgi Samojedu tautai, teiksim, ciltī. Un pateicībā par to viņi dabūja nosaukumu Samojedi. Diāna stāsta, ka šiem suņiem sākusi nodarboties tieši viņa labā rakstura un, kā viņa pati saka, sejas dēļ, jo šie suņi visu laiku smaida un izstaro pozitīvismu. Attiecīgi tāds arī viņiem ir raksturs, tāds pats labestīgs, bezgalīgs un smaidīgs. Cik grūti vispār ir nodarboties ar suņu audzēšanu? Nu, suņu audzēšana grūti ir tādā ziņā, ka vienkārši laiks ir vajadzīgs laiks un arī kaut kādā ziņā līdzekļi bez šaubām. Samojedu saimniece pat baidās skaitīt, cik daudz līdzekļu ir ieguldīts darbā ar šiem suņiem. Tomēr tas nav galvenais. Pateicoties lielajām mīlestībām pret baltajiem dzīvniekiem, viņa paspēja visas ikdienas rūpes mājās savienot ar savu pamatdarbu. Jo kopā ar samojediem mājās mitinās arī angļu buldogs un trīs kaķi, kas šoreiz no kamerām kautrējās. Cik tad šobrīd mājās ir samojedi? Mums ir 8 kucēni piedzimuši mūsu Barcelonai, kura bija aizbraukusi precēties Dānijā. Un piedzimuši 8, tas ir 3 meitenes un 5 puikas. Vai visiem jau ir saimnieki, vai var kāds jau pieteikties? Nu, vēl var pieteikties. Un cik tāds prieks pūkains maksā? Tāds pūkains prieks, viņam teiksim, kad sarēķina visus izdevumus, izmaksas, kas ir bijušas, viņam ir cena 1000 eiro. Kad piedzimst, tad tiešām viņi liekas vienādi, bet jau pirmajās dienās katram parādās kaut kāds gan atšķirības tādas vizuālas, gan arī raksturs. Katram tomēr ir savādāks. Cits ir priecīgāks, tāds kustīgāks, cits ir lēnīgāks. Ja cilvēks vēlas profesionāli nodarboties ar suņu audzēšanu, nepieciešams piedalīties dažādās izstādēs. Piemēram, kucēnu māma Barcelona ir Latvijas un Lietuvas čempione. Pārsvarā viņi piedalās, teiksim, skaistumu konkursos, bet ir arī bez vis tā ļoti tādi nopietni darbiņi, ko samojēdi var darīt. Piemēram, ir tāda kanis terapija. Tas nozīmē, ka sunīts iet pie, tiek vests pie slimiem cilvēkiem, bērniņiem tieši, viņš iet uz bērnu namiem arī. Kanis terapija palīdz attīstīt dažādas maņas. Šiem suņiem ir īpašs talants to izdarīt mierīgi un rezultatīvi. Diāna stāsta, ka viena kucīte no iepriekšējā metiena, kas tagad dzīvo Daugavpilī, piedalās kanis programmā. Samojeda savu vilnu maina 2 reizes gadā. Ja to rūpīgi izķemē un savāc, tad pēc tam to var savērt dzīvē un darināt dažādas noderīgas lietas. Tie, kas vēlas iegādāties samojedus, lai necer, ka sunis būs sargs un biedēs katru garām gājēju. Samojedi ir labestīgi, sirsnīgi un domā, ka cilvēks ir viņa labākais draugs. Vairāk par samojediem un Barcelonas kucēniem iespējams uzzināt mājaslapā www.samijs.com. Gita Mārtiņš, Saunīts Žodziņš, Kurzemes televīzija.